Topošās koalīcijas aprises ir zināmas, nu var ķerties pie amatu un atbildības jomu dalīšanas. Par to gan vēl daudz neskaidri jautājumi, bet skaidrs ir tas, ka mainīsies ne tikai ministri, bet arī Saeimas amatpersonas no parlamenta priekšsēdētāja līdz komisiju vadītājiem. Kas zināms pašlaik un kādas versijas apspriež politiķi, to skaidroja Madara Līcīte. Par jauno darba cēlienu rudens sesijā Saeimas frakcija vadītājs šodien pie sevis bija aicinājis valsts prezidents Edgars Rinkēvičs. Viņš izlēmis neturpināt priekšteču Egila Levita iedibināto kārtību un neuzrunāt Saeimu, atklājot sesiju, tā vietā dodot priekšroku, tiekoties ar deputātiem pilī. Rudens sesijā Saeimai viens no pirmajiem darbiem būs jaunās valdības apstiprināšana, arī Saeimas priekšsēdētāja nomaiņa. Viens no kandidātiem šim amatam tiek minēts Viktors Valainis no Zaļo un Zemnieku savienības, kuram būs jāizšķiras starp darbu Saeimā, kā tās vadītājiem vai ministra amatā valdībā. Ļoti ticams, ka jau nākošanai darbu uzsāks jau dinamiskā un paplašinātā 52 valsts koalīcija, kas nozīmē, protams, arī izmaiņas Saeimā. Saeimā mainās gan Saeimas priekšsēdētājs, gan komisiju vadības un iespējams arī sadalījums starp komisijām. Es ļoti ceru, ka šis process notiks pietiekami dinamiski un raiti, lai Saeima varētu kvalitatīvi veikt savus pienākumus un funkcijas. Politiķi jau sākuši neformālas sarunas par atbildības jomu sadali, taču kāds izskatīsies jaunais ministru kabinets, atkarīgs no premjera amata kandidāta Sevikas Siliņas un partiju sarunām. Bet kas zināms šobrīd? Lielākā skaidrība par amatu sadalījumu nākamajā valdībā ir jaunajai vienotībai. Partija varētu saglabāt visus pašreizējos ministru amatus un vēl saņemt kādas ministrijas portfeli. Piemēram, iekšlietu ministra amatu Rihardam Kozlovskim, bet ārlietu ministra krēslā varētu iesaisties Krišjānis Kariņš. Kopumā jaunajai vienotībai varētu būt 6 līdz 7 ministru amati. Zaļo un Zemnieku savienība cer uz 4 līdz 6 ministru portfeļiem. Pagaidām zināms, ka Armāns Krauze varētu saņemt zemkopības ministra amatu. Partijas vēlmju sarakstā ir arī satiksmes ministra amats Uldim Augulim un vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministrija. Progresīvajiem plānots proporcionāli mazākais ministru amatu skaits. Partija varētu saņemt aizsardzības ministra amatu, kuram varētu tikt virzīts Andris Sprūts, veselības ministra amatam tiek minēts Edgars Labsvīrs. Partijas vēlmju sarakstā ir arī satiksmes ministra amats Kasparam Briškenam. Tomēr amatu un atbildību dalījumus visticamāk vēl mainīsies. Piemēram, interesi par kultūras ministra darbu ir izrādījuši gan progresīvie, kuri varētu minēt Agnesi Loginu, gan arī zaizemnieki, kuriem ir vairāki ministru amatu kandidāti. Madara Līcīte, Olavs Perševics, Latvijas televīzija.